Es gribētu sākumā tomēr par vakar, no apmēram vienā laikā, tur varbūt ar kādu stundu nobīdi, aizsardzības ministrs Andris Sprūts publicēja sociālajos tīklos video, kur ir redzams, kā tiek celti šie betona bloki pie austrumu robežas ar tekstu, lai apturētu un iznīcinātu ienaidnieku no pirmā centimetra. Un vienlaikus bija šī Nacionālā bruņotā spēku vēstule ar aicinājumu kritiski vērtēt, un es citēju, tendenciozas spekulācijas no dažādiem avotiem par iespējumu apdraudējumu pieaugumu Eiropā. Es saprotu, ka šie vēstījumi viens otru neizslēdz, ja grib mieru, tad gatavojas karam, un tomēr vai šī vēstījumu kombinācija nevarētu būt bijusi sabiedrībai mulsinoša? Ja es drīkst atbildēt pirmais, mēs bieži vien, un tas ir pareizi, ka šīs valsts iedzīvotāji pilsoņi, domājam un rūpējamies par savējo valsti. Bet Krievija, agresora valsts, kas atrodas blakus, Baltijas valsts uztver kā kopēju telpu. Kiberuzbrukumi ir tādi paši kā mums, tā lietuviešiem, tā igauņiem, starp citu kopš Ukrainas pilnvarošā kara sākuma. Puse no uzbrukumiem Eiropas Savienībai pienācās uz Poliju un trim Baltijas valstīm. Ja jautā par to, vai mēs esam hibrīdi kara apstākļos, mēs esam. Lietuvas nacionālajie bruņotie spēki to izdarīja kādu laiku apakaļ vērsās pie sabiedrības, jo šī informatīvā kampaņa, kas sākās uzreiz pēc pareizticīgo Ziemassvētkiem Krievijā, bija uzsākta kā informatīvā kampaņa. Iedvest bailes, izdarīt spiedienu uz sabiedrību, kura politiķiem pieprasītu, izdarīt spiedienu uz Ukrainu, iesaistīties mieru sarunās ar Krieviju un noslēgt pamieru, jo Krievijai nepieciešams atkopties. Tas ir tas pamat uzdevums. Tāpēc bruņotie spēki, kuriem ir šīs izlūki iespējas, viņi zina, kas notiek aiz mūsu valsts robežām. Ne tikai viņi, mēs esam NATO sastāvdaļa. Un tieši tāpēc viņiem ir tiesības un informācija informēt par to, vai mums ir šajā brīdī apdraudējums vai nav. Un tomēr nu, šī paziņojuma beigās ir frāze, ka drošības situācija Latvijā ir līdzvērtīga piemēram Spānijai un Francijai. Un jā, apzinoties, ka šobrīd draudu, militāru draudu Eiropā un Latvijā nav, un to tiešām saka nu, ļoti dažādi spektra militārie eksperti, Nu, šādas frāzes, Bergmaiņa kungs, nevarētu radīt tomēr sabiedrībā skepsi par to, vai nu cik realistiski tiek vērtēta situācija, vai nu cik realistiski tā tiek attainota mums, nu, salīdzināt Latvijas un Spānijas drošības situāciju. Es domāju, ka varbūt šis tas teikums, kas ir uzrakstīts šādā veidā, bet tā doma ir bijusi tāda, ka varbūt mums arī visiem vajadzētu ņemt vērā, un tas ļoti būtiski, jo tā komunikācija tiešām ļoti bieži notiek tā, mēs Latviju pret Krieviju vieni. Nē, mēs esam NATO sastāvdaļa. Un šī doma droši vien bija domāts tā, ka mēs NATO viss, NATO 32 valsts, nu jau tagad, esam tas, ja būs iebrukums, tas būs pret visām 32 valstīm. Tas nebūs pret vienu Jā, es zinu, kas būs tālāk šie jautājumi, protams. Bet tas bija, es tā domāju, ka tā bija tieši šāda doma, kas varbūt ir pasniegta šādā, ka viņi var nolasīt tā, kā varbūt rodās arī daži citi jautājumi un varbūt tas skatījums savādāks veidojās. Ja? Bet tā man doma un pārliecība, ka tas bija domās tieši tā, ka nav uzbrukums vienai Latvijai, ir uzbrukums visam NATO.